Virtuālais hokeja čempionāts, kas tur notiek, mūsu nav sagraujami. Ja? Tur cīnās, kā viņi cīnās, tas nav skaidrs, bet tika laba komanda Latvijai vēl nav bijusi. Tāpēc es piedāvāju Latvijas hokeja izlase virtuālajā čempionātā, tā, kas piedalījās virtuālajā čempionātā, kas uzvar pilnīgi visus, neapstāties pie šī, ejiet tālāk, rindas kārtībā, beigsies šis čempionāts. Ņemiet priekšā vai ņemiet aiz muguras Manchester United, paprociet par okienām, Boston Celtics, Lakers, ja jūs vajadzēsiet, pagaid, tas jau hokejs. Virtuālajā pasaulē, kāda jums starpība, ar ko tur spēlē, ja? Ņemiet visas pēc kārtas, jo tādā formā, kā šobrīd Latvijas hokeja izlase, virtuālajā formātā, ja? Reti, kurā komanda pasaulē ir. Un beigalā, ejiet visam pāri, ja? Tur arī, es jau pieminēju, Graudiņu, Kravčenok, izaiciniet, vinnēt, Porziņus kaut kur tur trenējās, izaiciniet Porziņu, beigalā. Magon Burk arī kaut kur Latgales pusē dzīvo. Arī viņu vinnējiet, ja vajag. Ja. Visus laukam nost Latvijai un Latvijas hokejam. Šis būs izcils gads.